Viena ir gandrīz pusautomātiski iekārta, tur mazāk ir cilvēku darbs. Otra tā iekārta ir, kur vairāk cilvēku roku darbs jāpieliek, lai varētu iekausēt. Un trešais ir, kad mēs ar rokas eskrūderu varam iekausēt. Sākojas vienkārši ražotnē kaut kādas teleskopus, elementāri kaut kādu taisīt. Pēc tam aizgāju uz metinātavu, jau sāka tur kaut kādas vienkāršās akas metināt. Un tā man aizgāja, tā es arī te paliku strādāt. Man bija 24 gadi, tagad man ir 43. Es sapņoju pa galdnieku vispār. Man bija baigi patika ar galdniecību nodarboties no skolas laikiem. Domāju, es to galdniecības skolu iet, bet tajos laikos man tā liekas to skolu arī slēdzu. Un sanāca, ka es atnācu uz Pipelife strādāt. Projekti ļoti dažādi ir un pasūtījumi dažādi. Praktiski jau tas roku darbs jau tāds mākslinieks tikpat kā galdniekam.